Jā, esiet sveicināti visi. Klātsošiem man tiešām liels prieks un liels gods šādai auditorijai šodien sniegt to, ar ko es diendienā nodarbojos, ja, un kas ir tas, kas manuprāt ir nu, tik ļoti svarīgi zināt tik vienam no mums, un jo ātrāk, jo labāk. Un kāpēc tas tā ir, es arī tad pastāstīšu, ja, jo patiešām ir lietas, ko mums jādara līdz pat brīdim, kad tā pensija pienāk. Pensijas vecums tā drīzāk varētu teikt, vai pensija pienāks par to, tad arī ir šis lielais jautājums. Ja? Un es te sākušu ar pašiem pamatiem. Es mēģināju arī kaut ko līdzīgu stundai te radīt. Es ļoti steikšos, jo es šo izmēģināju Valmieras ģimnāzijā 45 minūtes ar skolniekiem. Ja? Tā kā es centīšos pusstundā. Tad sāksim ar šo skaisto trīs stūri. Es ilgi meklēju prototipu, ko varētu darīt, kā varētu jums labāk parādīt. Tad tas ir, kas tā ir mūsu nākotnes pensija. Un mūsu ar jums. Un arī mūsu skolnieku nākotnes pensija. Un viņa sastāv no trīs daļām. Pati pirmā daļa ir nosacīts pamatvajadzības. Un tā ir nedaudz, nemaz apmēram 40% no tās summas, ko šobrīd saņemam algās. Otrā daļa ir nodrošina dzīvi. Tā ir mana interpretācija, vai viņa nodrošina dzīvi normālā līmenī. Es ceru, ka jā. Tas ir otrais līmenis, un tas ir tas valsts fondēto pensiju schēma, ko sauc par otro līmeni. Tas ir apmēram lēš, ka tie varētu būt 20%. Nu, tad visbeidzot arī šī cepurīte, kā parasti, pašā augšā, nu, dod iespēju baudīt papildus labumus. Tāda ir aprēķina veida, ka tie varētu būt ar 15%, jo, nu, zinātne stāsta par to, ka 75% no algas, ja tas būtu pensijas apmērs, tad pēc būtības tas būtu diezgan pietiekoši, lai nodrošinātu normālu dzīves līmeni, ja tomēr daļa no izdevumiem arī mums iet mazumā. Un tā ir tā saucamā trīs pilāru sistēma, saskaņā arī ar ECO un Pasaules bankas rekomendācijām, par to daudz un plaši raksta, visā pasaulē pēta, un tie trīs pīlāri, nu tādi viņi arī ir. Iesim uzreiz, kā tas izskatās pie mums, un es ļoti meklēju, ar ko lai salīdzinu, jo valstis patiešām meklē simbolus katrā valstī, kad nu kuram tur vārti kādi, Brandenburgas vai, nu ko nu katrs atrod, es, protams, ka neko labāku nevarēju izvēlēties kā šo skaisto pieminekli. Trīs pīlāri, ja, un tā Latvijas pensiju sistēma. Visiem ir noteikti labi zināms, kā veidojas pirmais līmenis, tas ir valsts pensija. Mēs neredzam. Jūs neredzat? Redzam. Redzat? Redzam. Varbūt kādam kaut kur kāds sakars. Nu, es teju tālāk, jo laika nav, ja, ja lielākā daļa redz. Varbūt, ka cerams, ka visi redzēs. Tad tas pirmais pīlārs ir 14% no darba algas, mums aiziet nodokļos, un tas nonāk valsts speciālajā budžetā, un tiek veidot šī valsts obligātā nefondēto pensiju schēma. 6% no darba algas ik mēnesi mums nonāk, ik katra no mums maksātie nodokļu veidā nonāk arī otrā pensiju līmenī, kas ir valsts obligātā fondēto pensiju schēma. Savukārt, trešais pensiju līmenis, nu tā nu ir tāda brīvā interpretācija, tā ir katra brīva izvēlēta summa, ko ir iespēja uzkrāt vai arī neuzkrāt privāto pensiju līmenī. Jums kā ekonomikas skolotājiem, kā es saprotu, jūs tie esat, jūs noteikti zinat, kas tas ir. Nojaušat. Tātad, tas ir periods no 20. Gads, no janvāra līdz... līdz decembrim es ņēmu, tad augusts strādās, un tas ir ieguldījuma plānu daļu vērtība otrā pensiju līmenī. Tie ir izvēlēti plāni, tādi diezgan nejauši izvēlēti, un, protams, par ko mēs te redzam, par finanšu tirgus cikliskumu, ja? Un par, protams, svārstībām. Un kas tur notiek, protams, ka finanšu krīzes un arī pandēmija radīja finanšu krīzi un nav noslēpums, ka arī šobrīd ir zināmā mērā arī radīta vēl viena finanšu krīze, ja? Tad tādu mēs piedzīvojām diezgan spilgtu jau 20. Gadā, bet ja mēs paskatāmies, kā tas izskatās lielā plānā, un lielais plāns ir mums tagad šobrīd no 4. Gada līdz 22. Gada janvārim, kad es šo visu radīju, tad tā izskatās tā mūsu lielais satricinājums, ja, kur likās, ka tiešām mazliet panika, un janvāra 20. Gada martā
daudzi no mums arī pamanījās ātri noreaģēt un arī izņemt savus ieguldījumus un pārlikt citos plānos, kas droši vien nebija tas labākais lēmums, jo, protams, ka ieguldījuma plāna daļas vērtība mainās, finanšu krīzes nāk un iet, bet nu, tas nu ir pierādījies, ka kapitāla vērtspapīra tirgus ir ļoti ātri atkopjas, ja, un atkal uzrāda labus pieaugumus. Tagad ejam pie otrā pensiju līmeņa, un tas, ko es gribu tad pateikt, ko jūs jau saklausījāt, kapitāla tirgus aktīvi ieguldījuma akcijās, tad, protams, ir dažādi ieguldījuma plānu veidi. Un mēs esam pieraduši viņus dalīt trīs galvenajās daļās. Es nezinu, parādās rociņas vai ir kaut kas tāds ļoti steidzams piekomentējums kādam, bet es tiešām, man daudz jāparāda, tāpēc es steidzos, vai mēs tagad atbildam vai ļaujam vai beigās. Mēs pēc tam beigās. Labi. Nu jā, tad ir trīs plānu veidi. Ir tā saucamais aktīvais, jā, sabalansētais un konservatīvais virziens. Protams, var uzreiz teikt, ka šīs te iekšējās pārmaiņas, cik tad īsti iegulda akcijās un cik valstu obligācijās, tad mazliet arī mainās, jo laiku tas šī te, var teikt, finanšu instrumentu ienesīguma tendences arī mainās, ja? Bet nu, tradicionāli mēs esam pieņēmuši, ka konservatīvais nu, ir pamatā tomēr valsts parādzījums vai obligācijas, sabalansētais, ka tur ir gan abas sadaļas tādā diezgan lielā balansā, un aktīvais pamatā tomēr akcijās. Tas, kas ir jādara mums ar jums un arī jūsu izglītojumiem no pirmās algas, no pirmās iemaksas, ir jārūpējas par to, lai šis te nauda tiktu ieguldīta pareizajos plānos. Un mums ir tiesības, katram no jums ir tiesības izvēlēties gan pārvaldnieku, un to var mainīt vienreiz gadā, gan ieguldījuma plāna veidu, un teorētiski to var mainīt divreiz gadā. Vai tas tik bieži jādara? Atbilde ir nē. Nevar neko dzirdēt. Kāds arī vēl nedzird. Es tiešām nevarēšu komentēt, jo es eju uz priekšu. Un līdz ar to, protams, kā es jums parādīju, kādreiz patiešām ir mazliet ir vairāk jāzina, nekā varbūt tikai šo līkni jāpaskatās, ja? Jo nevienmēr steiga ir laba lieta ieguldījumos, ieguldījuma pārvaldībā, ja? jo patiešām tie īstie brīži nav tad, kad cenas kāp pirkt, ja? Bet otrādi. Un jāpērt ir tad, kad lēti, tad, kad, un jāpārdot tad, kad dārgi. Ja? Nu, tas jau ir tas zelta likums, bet viņš ir viens no visgrūtāk dzīvē piemērojumiem likumiem, ja? Jo nekad jau nevar zināt, kas notiks vēl uz priekšu. Un tomēr vēlreiz ja? Tad pārdod tad, kad dārgi un pērk tad, kad lēti. Iesim tālāk. Protams, es jau pieminēju, kad zināt, kurā plānā būt konkrētā dzīves situācijā, tad skaidrs, ka jauniem cilvēkiem, kuriem tas uzkrājuma periods ir vēl stipri priekšā, un mēs rēķinām, ka tie var būt pa 40 gadi, cik ilgi viņi krās līdzekļus, tad, protams, tie ir aktīvie plāni. Jā, viņi var būt arī ar lielu svārstīgumu, tātad arī kādreiz līdzekļu vērtība var nokristies. Tomēr šis te ilgais laiks garantē to, nosaka to, ka ilgtermiņā tas ienesīgums tomēr būs augstāks. Ja, un tad, kad laika ir daudz priekšā, un tad, kad arī tās summas vēl nav tik lielas sākumā, tad patiešām galvenais akcents ir uz augstu ienesīgumu. Savukārt, kad jau tuvojas tas pensijas nu, tā kā plānotājs saņemšanas laiks, tad, un tā mēs spriežam, tie varbūt 5, varbūt pat 10 gadi, ja, bet es teiktu vairāk 5, tad jāsāk skatīties konservatīvāku plānu virzienā. Protams, katram no jums ir jautājums, vai jūs paši esat to izdarījuši, vai jūs esat paskatījušies kādā esat plānā, ja, un vai esat šīs maiņas veikuši. Es ļoti, ļoti ceru, ka jūs neesat visu darba mūžu nostrādājuši un palikuši konservatīvajos plānos, jo patiešām tad tie ienesīgumi tāda ļoti ap nulli arī vien ir bijuši, ja? Jo viņi ir piesardzīgā politika, lai nauda vēlams nepazustu, bet viņa nevar arī stipri daudz pieaudzēt. Ja? Tā kā tas ir, un ja vēl gadi 10-15 ir ko krāt, tad es teiktu, ka ir jāmaina. Un kā to izdarīt, šeit ir arī vairākas vietnes, es tīri tagad nu gan neiedzīvināšos, ja, un, bet jums būs izdevies materiāls, varēs paskatīties. Tas, protams, to dara VSA, viņu mājaslapā ir ļoti laba informācija, to var izdarīt arī Latvija LV. Tas ir, protams, absolūti attālināti, bet to var arī laikam
es pieļauju, ka var arī VSA griežoties. Un šeit arī var pārliecināties par cik tad ir uzkrājums otrā pensiju līmenī. Katrā ziņā šis ir jādara. Kas vēl ir jādara? Ir vēl viena svarīga vietne, kas ir mana pensija LV, kur ir visa galvenā informācija par visiem faktiski otro un trešo pensiju līmeni. Es ļoti ieteiktu jūs izmantot šo vietni arī savā, nezinu, veidojot mācību materiālus, pat ļoti interaktīvi skatīties, pētīt. Tur ir visas šīs līknes, ko jums pat rādīju. Tur ir arī šī tādas tabulas lieliskas, kur var redzēt katru dienu, kādi ir ienesīgumi. 6 mēnešu periods, gada 2, 3, 5, 10 un 15. Pa katru vienu plānu, sadalījumā pa plānu ieguldījumu stratēģijām. Te var arī, protams, papētīt katra viena ieguldījuma pārvaldes sabiedrības plāna arī dalībniekiem paredzētās pamatinformācijas dokumentus. Tā ir tā lieta, ko vajadzētu iemācīties katram no mums izlasīt, ja? Jo tā nav sarežģīta lasāmviela. Mēs arī Finanšu kapitāla tirgus komisija esam tā iestāde, kas arī apstiprina šos dokumentus un ļauj viņus tādus vai citādus publicēt, un mēs ļoti cenšamies, lai viņš būtu tādā izprotamā valodā, ja, bet, ja, protams, tas darbs nekad nav beidzies, ja, un tās metodas ar vien jaunas tiek meklētas. Bet ir viena lieta, ko noteikti varbūt arī jums ir vērts paskatīties un aktualizēt sevišķi, kam jau tas uzkrājums ir saveidojies otrā pensiju līmenī. Tā ir tā iespēja nodot mantojumā. Tas ir jaunums no 20. Gada un ir trīs opcijas. Tātad var pievienot norādītās personas pensiju otrā līmenī uzkrātēm. Tas nozīmē, ka, nu, piemēram, es savam vīram varētu norādīt viņu un pateikt, ka es gribu, lai viņš saņem reizē ar viņa otrā pensiju līmeni. Tas nozīmē, būtībā es parūpējos, lai viņš nesaņem to naudu vienā veselumā, bet lai vairāk parūpējos par viņu nodrošinātām vecumdienām regulārā veidā. Vai es varu atstāt mantojumā civila likumā noteiktajā kārtībā? Nu, tas nu būs tiešām pēc civila likuma, kam nu tur pienākas tas mantojums, tam arī būs. Un vai arī jūs neizdarat nekādu izvēli, vai arī varbūt izdarat, bet eksistē arī trešā opcija, un tā ir ieskaitīta valsts pensiju speciālajā budžetā. Uzreiz varu teikt, tas izskatās nauda zaudēta, bet, piemēram, pavisam jauniem dalībniekiem, ja, tas arī patiesībā ir labs variants, ja, jo vēl te tādām lietām jārunā, nu, apgādnieka zaudējumā, gadījumā, ja, tad šis te tiek rēķināts, ja gadījumā viņu jau nodod mantojumā vai kādam tiek nodots pirmā vai otrā versijā, tad netiek ņemts vērā šis te uzkrātais otrā pensiju līmenī. Tomēr tad jauniem es teiktu, ka varbūt šis vēl nav jāizvēlās, bet jau kaut kādā brīdī tomēr tas ir to vērts darīt. Tā kā, un te ir moments, ka to var darīt neierobežot skaitu reižu, vienkārši ņems vērā pēdējo izdarīto izvēli. Kur to izdarīt? Arī Latvija LV vai arī vēršoties VSA. Es pati savu šeit izdrukāju, padzēsu sensitīvos datus. Ja. Tur ir tāds e-iesniegums, protams, tur jāautorizējas un te var skaisti atķeksēt, ieskaitīt speciālā budžetā, pievienot otram līmeņu kapitālu un nodot mantošanā civila likuma noteiktā kārtībā. Ja. Nu, ļoti vienkārši, nekas sarežģīts. Es ķeros pie nākošā pīlāra, ja, vai līmeņa, tas ir trešais līmenis. Zinu, ka šajā līmenī droši vien retais no jums brīvprātīgi uzkrāj, jo tas ir brīvprātīgi. Kopumā tur uzkrāj no darba spējīgiem iedzīvotājiem Latvijā 36%, bet katru gadu veic iemaksas nevairāk kā 20%. Tas ir daudz vai maz? Nu, tas vismaz ir kaut kāds skaitlis. Ja? Nevar teikt, ka tas pavisam būtu nemaz. Un kādas ir nianses? Tātad tas ir brīvprātīgas iemaksas, un kapitālu ir tiesības sākt saņemt jau no 55 gadiem. Tomēr tas ir palicis diezgan tāda veca norma, vai no laikiem, kad droši vien pensijā gāja 55 gados, ja, jo šim likumam tieši tik daudz laika arī ir, tā kā vēsture. Līdz ar to, protams, ka arī tie, kas krāj, viņi neņem tā tik agri tos uzkrājumus. Ja, to var turpināt arī vēl ilgi, kad nu patiešām to naudu vajag. Un atkal jau, protams, mīļie aktīvie, sabalansētie un konservatīvie plāni, un šos gan tad plānus var izvēlēties, protams, vienkārši pakonsultējoties ar privātā pensiju fonda pārvaldnieku, un starp citu šeit ir atruna. Šajā brīdī otrā pensiju līmeņa pārvaldnieki,
kas ir ieguldījumi pārvaldes sabiedrības, un nu, kas ir tās lielākās SEB, SVED, Luminor, no tādām jaunākām Indexo, kas ir droši vien arī dzirdēts, INVL, kas ir varbūt mazāk dzirdēts, ja, jo nav banka, CBL, Asset Management, kas ir Citadele bankas mās uzņēmums, tie ir tie, kas veido otro pensiju līmeni. Trešo pensiju līmeni būtībā veido visi tie paši, tikai viņiem ir cits nodalīta juridiskā persona, kas veido šo. Bet atšķirība ir tāda, ka otrā pensiju līmenī jūs, šī pensija pārvaldnieki nepazīst savus klientus. Viņi nezin, ka jūs esat viņu klienti. Līdz ar to viņi nevar jūs uzrunāt un pateikt, ziniet, jūs tur nepareizā plānā esat jau 20 gadus. Pašam ir jārūpējis par sevi, ja, par otro. Trešo gan ir labāk, trešo tiešām tas ir pilnīgi personificēts un normāls klientu un pakalpojums sniedzēja attiecības, tā kā tur tās iespējas saņemt informāciju daudz plašākas. Bet, protams, ka pirms iet un izdarīt galīgo izvēli, var arī painteresēties par trešo pensiju līmeni, un šeit mana pensija LV var salīdzināt ar ieguldījumu plānu vēsturiskos rezultātus. Ir ļoti viens svarīgs arguments, kāpēc uzkrāt trešā pensiju līmenī, un tie ir nodokļu atvieglojumi. Tie ir 20% apmērs, mēs to zinām, ja, un kādā apmērā līdz 10, veiktās iemaksas līdz 10% no gadā saņemtajiem bruto ienākumiem vai līdz 4000 eiro gadā. Tas ir ļoti, ļoti liels. Tur jābūt, ja nemaldos, 3666 eiro mēneša algā, ja, lai sasniegtu tos 4000 maksājot 10%. Bet tas tagad, kad visi nododam deklarācijas, patiešām ir ļoti skaisti redzams sailītē un ir ļoti patīkami, ja, kad kādreiz nevis jāpiemaksā, bet valsts atgriež par šo. Un piemērs ir tāds, ka brīvprātīgā iemaksa 25 eiro mēnesī, jeb 300 eiro gadā, pie bruto algas 800 no valsts atgriez tās summas 60 eiro gadā. Bet es gribu parādīt tādu kopsavilkt jums, tādu, nu, man pašai likās, ka motivācija, kāpēc vispār šo visu darīt un kāpēc es ir svarīgi par to zināt. Un tas attiecas kā uz otro tās trešo līmeni, jo te strādā saliktie procenti, maģiskie, ja, par kuriem jūs noteikti mācat vai mācīsiet savus skolniekus. Ja ir uzkrājums 40 gadus un jauniem cilvēkiem viņš apmēram tik ilgi arī varētu būt, nu, piemēram, ar 30 eiro ikmēnešu iemaksu, tātad kopējās iemaksas 40 gados būs 14400 eiro, kopējie nodokļu atvieglojumi būs 2880 eiro pa visiem šiem gadiem pie esošās likumdošanas. Kas notiek? Ja ir 3% ienesīgums, tad uzkrājums ir 27000. Ja ir 5% ienesīgums, uzkrājums ir 45000 eiro. Un ja 7, tad ir 78000 eiro. Tas aptuveni, es nevēlu pateikt šos procentus, jo tie ir aptuveni tādi tie benchmarki, ja tā var teikt, šiem konservatīviem, sabalansētiem un aktīviem plāniem ilgā termiņā. Nu, nodokļu atvieglojums ņemot, ja tas ir trešais pensiju līmenis, tad tas ir vispār, nu, uzreiz jau 4%, ienesīgums 6,11 un 8,2. Savukārt, ja nu gadījumā mēs kādā mirklī sākam maksāt vairāk vai ir izlemjam maksāt 50 eiro mēnesī, mums ir visas iespējas 40 gados uzkrāt 131 tūkstoti, iemaksājot 24 tūkstošus eiro. Es domāju, ka šī, laikam, nu man pašai liekas ir vispārliecinošākā motivācija, kāpēc par to katram ir jādomā, ir jāinteresējās, kur man veidojas mana pensija. Arī to mīnusos, labi. O, ļoti labi. Es iedošu jums materiālu, tad droši arī sūtiet savas korekcijas, ja, jo patiešām viņam jābūt pilnvērtīgi labam, pareizam. Ja, it kā likās, ka viss ir. Un katrā ziņā, tā, nu, bet es domāju, ka daļrunīgi, vai ne? Ejam tālāk. Mazliet jau eju uz rezumējošo daļu. Kam tad ir jāpievērš uzmanība salīdzinot otrā un trešā pensiju līmeņa pensiju plānus? Nu, skaidrs ieguldījumu politikai, finanšu instrumentiem. Nu, tās būs arī tās ieguldījumu stratēģijas. Viena labā ziņa ir tā, kas ir ļoti svarīgi pateikt, ir būt tādai drošības sajūtai. Nu, kāpēc es pats nevaru? Es pats varu nopirkt akcijas, es pats varu aiziet tur, kur... Es pats varu rīkoties ar savu naudu un rekur citur ir lielāka ienesīguma. Bet ilgtermiņam ir ļoti svarīgi risku diversifikācija. Ļoti svarīgi laba pārvaldība. Un es pateikšu vēl vairāk regulēt tirgus.
Ir, un tas ir tas, ko arī FKTK dara diendienā. Man ir komanda, kas ar to nodarbojas. Mēs sakojam līdzi, lai visas atbilstības būtu līmenī. Jā, sakojam līdzi arī tendencēm pasaulē, lai saprastu, kur kas iet uz citu virzienu. Un Latvijā ir kaut kas arī jāmaina. Arī likumdošanā jāmaina. Ja, un ir ļoti svarīgi, ka tas ir ar mērķi veidot pensijas. Jo pensijas tas ir ilgtermiņš, diversifikācija, ja, un tas viss ir, ja jūs palasītu kādreiz privāto pensiju fondu likumu vai valsts fondēto pensiju schēmas likumu, tur ir ļoti daudz ierobežojumu, cik, kur, ko drīkst ieguldīt teritoriāli, instrumentu ziņā, vienas grupas uzņēmumiem, nu nevar, vai savos māsas uzņēmumos nevar. Nu, tas ir tik daudz ierobežojumu, ka, lai tur tiešām būtu maksimāla drošība. Protams, jāpievērš uzmanība, bet tas ir ļoti izvietošais ienesīgumam svārstīgumam. Komisijas maksas apmēram. Uzreiz teikšu, mana pensija LV ieguldījuma plānu rezultāts jau ir pēc komisijas maksas atskaitīšanas. Par komisijas maksām valsts fondēto pensiju schēmas likums otrais līmenis regulē, nosaka griestus komisijas maksām. Ja? Un tas arī ļoti labi sakārto šo vidi. Trešā pensiju līmenī šo te komisijas maksu, joprojām viņā arī krītas katru gadu uz leju, bet viņu vairāk nosaka konkurence. Ja? Un, protams, uzrauga jautājumi. Ja? Un, protams, pārvaldnieku reputācija. Tas, es domāju, ir katra paša ziņā, un to neviens nav atcēlis. Ja? Mums kāds patīk un kāds mazāk. Un tas ir tikai normāli. Tāpēc mums ir izvēle. Ja? Mana pensija LV vēlreiz ir tā vietne, kur aicinu tiešām lasīt, skatīt un dalīties. Un tad es tādu vēl mazo rezumē. Tad kāpēc tad jārūpēs par to otrā un trešā pensiju līmeņu uzkrājumiem? Nu, ka tas vienkārši ir lielāks pensijas apmērs. Ir starpība starp 40% un 75%. Tā ir iespēja uzkrāt droši, uzraudzītā finanšu tirgu risku diversificētos pensiju plānos, ko es nu pat jau pastāstīju. Ļoti svarīgi šis mazo skaitļu likums. Ļoti svarīga regularitāte. Tāpēc jau arī tas otrais pensiju līmenis tik labi strādā, kad viņš ir katru, kaut vai pa kapējkai, bet katru mēnesi. Un ja to varētu nodrošināt vēl trešo pensiju līmeni, būtu vienkārši lieliski, jo tās mazās summas mēs jau diendienā nejūtam, bet pēc tam to lielo gan. Un protams, kas nav maz svarīgi, kāpēc arī vispār ir trīs pīlāri, tieši tāpēc, lai diversificētu riskus arī, nu, protams, ka otram trešam līmenim ir finanšu riski. Tas ir skaidrs, jo viņš strādā finanšu tirgos, un teikšu vēl vairāk, viņš strādā pasaules finanšu tirgos. Ja, un neviena valsts nav varējusi nodrošināt otro tiešo pensiju līmeni, tikai investējot savā vietējā ekonomikā. Tās ir pasaules līmeņā gan akcijas, gan vērtspapīri citi, un līdz ar to ir jārēķinās arī pasaules līmeņa finanšu riskiem. Tomēr viņu izklēde ir tik liela, ja, ka agrāk vai vēlāk viņi ja arī nosvārstās, viņi akal, teiksim tā, aug no jauna. Un, ja pirmais pensiju līmenis, tas arī ir balstīts uz mūsu iemaksām sociālajiem maksājumiem, tomēr lielā mērā viņš ir atkarīgs nākotnē šis pensijas apmērs no tā, cik tā laika darba ņēmēji vai sociālo iemaksu maksātāji spēs izveidot lielu sociālo budžetu. Ja, un šis risks, protams, ir jāmazina. Tāpēc arī ir šie trīs pīlāri, un tāpēc arī nu, šāda sistēma Latvijā. Nu, tad beigšu ar to, ka jāveic iemaksas droši vien pēc iespējas, jāliek vairākās kabatiņās, ja, un riski jāizkliedē, un jo ilgāk krājam, un jo lielākas iemaksas veicam šodien, jo pārticīgāk dzīvosim vecumdienās. Nu, tādas cerams mums visiem arī pienāks. Un es nojaušu, ka jums pirms tam bija arī saruna par dažādiem finanšu pratības jautājumiem. Man tīri tāda tiešām liels aicinājums. Nu, būtu svarīgi, lai tie jaunie cilvēki, kad nonāk darba tirgū un pašā pirmajā darba vietā, un daži, kad es vidusskolniekiem tikos, daži jau bija ar darba pieredze. Pirmais, ko viņi painteresējas, un tomēr ir darba līgums. Ka viņi gribēs darba līgumu, viņi gribēs oficiālu algu, viņi gribēs arī nodokļus. Un tad jāsaprot, ka ar to pirmo nodokli, ar to pirmo sociālo maksājumu, viņam sāk veidoties tas,
ko es šobrīd tikko parādīju. Un tā jau ir tāda, nu, jau nākotnes finansiālās drošības veidošana. Tāpēc, nu, jā, es tiešām ceru, ka visiem kopā izdosies mums pašiem apgūt lietas un arī mācīt un rādīt savai jaunai paaudzei. Paldies, vai kādi jautājumi? Par otro pensiju līmeni, kā viņš tiek izmaksāts? Es zinu, ka tur var apdrošināt, es zinu, ka tur var pievienot, nu, tā ir pamatpensijai, ja? Bet vai tiešām ir tā, ka tur tā otrā līmeņa pensija tiek sadalīta, ka mums ir dzīves ilgums sievietēm 83 gadi, un ka tas otrais pensiju līmenis tiek sadalīts uz 18 gadiem, pievienojot pirmā līmeņa pensijai? Ir tā? Jā, man tāda informācija arī ir, bet uzreiz teikšu par to pirmā līmeņa pensiju un visiem, tas gā, ja, ko viņi rēķina, tas saucamais mūža ilgums pēc pensionēšanās, mūža ilgums, viņi tiešām rēķina pēc tiem sagaidāmiem mūža ilgumiem, un tā viņš arī aprēķinās, viņu sadala, jā, tā tas arī ir. Un tur ir varianti, tur var pievienot pirmam pensiju līmenim, un tad ar to brīdi, tā mantošana arī beigusies, ja, to gan ņemiet vērā, ka tā mantošana, ko es jums rādīju, viņa attiec uz periodu, kad nu, mūžībā aiziet krājējs līdz pensijas vecuma sasniegšanai, bet katru gadu 5000 cilvēku tā izdara. Saprotiet, tas nav tā, ka tas nenotiek, tas notiek, tāpēc tas tomēr jādara. Bet pēc tam, ja atdot pirmam pensiju līmenim pievieno šo te kapitālu, tad viņš jau ir tajā blokā, un tad būtībā viņš tiek indeksēts reizē ar pirmo pensiju līmeņu kapitālu, nu tā kā līdzvērtīgi, viņš ir vienā tādā, nu, fondiņā, jā. Bet šī... Patļaujas visām tām pašām formulām, kas pirmam pensiju līmenim. Savukārt nododot mūža pensijai, ja, tad ir cits aprēķins, un tur tad ir varianti. Tur tad jāskatās par katru. Un kurš tad ir izdevīgāks? Tas jāskatās katram vienam. Es jums to nevaru pateikt, jo tāpēc, ka mūža pensiju katrs piedāvātājs arī rēķina savādāk. Tas jau ir brīvais tirgus, mēs, protams, to pieskatām, jā, uzraugam, tur ir likums arī apakšā, bet tomēr, ko es iesaku? Tad, kad pienāk šis brīdis, vienkārši paprasīt visiem, pajautāt VCA, lai iedot piedāvājumu, cik tad sanāk ar otro pensiju līmeni pievienotu pirmam pensiju. Paprasīt, šobrīd trīs piedāvātāji ir tirgū brīvajā, ja? Mūža pensijas piedāvātāji, un vienkārši salīdzināt, tiešām, jo varbūt arī pilnīgi tā, ka es jums tad pasaku, un tā vairs nebūs, tad, kad jums tas būs aktuāli. Tā kā, kur ir trīs piedāvātāji? Ir Ergo, ir Compensa Life, un ir CBL Life. Ir tāds sabiedrība arī, tāds Citadelas bankas kādreizēja māsu sabiedrība. Trīs apdrošināšanas sabiedrības. Bet viņas pilnīgi noteikti ir, es pat domāju, ka viņas mana pensija LV noteikti ir nosauktas, es pārbaudīšu, es nevaru tā garantēt, un viņa noteikti VSA arī ir. Viņa to informāciju sniedz, jāsniedz. Bet viņi arī ņem procentus, vai ne? Tur ir kaut kas, jā, bet viņiem ir tāda lieta, ka viņiem ir arī jāsadz dzīvības risks, jo tur ir tāds moments, ka tur ir gan mantošanas tiesības, gan tas, ja neizņem visu naudu, tad tā nauda tiek, nu, respektīvi, tur ir dzīvības risks apdrošināts, jā, tāpēc arī tas var maksāt, jo šis ir pakalpojums, ko finanšu pakalpojums sniedz. Bet es uzreiz teikšu, mēs šobrīd aktīvi strādājam arī, gan darba grupās un domājam, kā varētu nākotnē pilnveidot šo mūža pensijas sadaļu, ja, tā kā tur būs kaut kāda piedāvājuma arī. Bet, nu, pagaidām ir šāds. Tas ir jāmeklē katram individuāli, bankas to nepalīdz darīt. Ziniet kā? Īsti nepalīdz, jā. Es domāju, ka īsti nepalīdz, jo pirmkārt viņi nepazīst to savu klientu, otro pensiju līmeni, kad jums tuvojas beigas, jā. Un jā, viņam nav tāds pienākums arī, jā. Viņam nav tādas faktiski, nu, biznesa modelis nav uz to veidots, jā. Jo tie ir apdrošināšanas sabiedrības, jums jāvēršas pie viņām. Paldies. Mhm.